tā dzirdēju, ka arī jums patīk lasīt dzēju, varbūt jūs rāties kāds arī kaut ko nocīt. Ja jums nav nekas lasāms, es varētu varbūt iedot dažas grāmatas. Jā, šajās ir. Kurš ir drosmīgs, paņemiet, atvediet to, kas jums patīk. Tad, lai jūs arī varat piedalīties un kādu vārdu pateikt. Un, kamēr jūs skatāties, es kaut ko atgriezīsimies pie mīlestības, kā jau solīju. Ja vajag pauzīt, uztaisīt. Kā ir? Nevajag kāpēc pauzīt? Nevajag mazliet. Mīlestība. Mīlestība nevar būt nekad lēta. Pat, ja sirdi uz pusē tā plēš. Cerības sagrauj un plos kā vētra. Mīlēt vienmēr ir vērts. Mīlestība nav nekad mierīga upe. Tā pango un puša akmenis plēš. Atnāk un apriež ar kājām gaisā. Visu, ko sirds, tik rūpīgi slēpja. Cilvēki jūtu un emocīga amma, tad rāda visu, ko jūt viņa sirds. Gluži kā spogulī aizraujot elpu, liek debesīs lidot un zemē kristi. Mīlestību nevar regulēt prāts, tās ceļu apturēt nevar neviens. Kā zibens stēvienu asars vidū un vie vētru, kas sirdī iemīlot dzimst. Mīlestība nav un nevar būt lēta. Pat, ja cilvēkā nav nekā svēta, tā bieži viss ar kājām gaisā un svētlainē liek, tam arī ciest. Paļaujies, atļaujies, nebaidies atdodies, vējam un liekas lāsēt, kas līst, sarkanā vīna, rēkuma tvanā, kaislējot lāstiem. Nebaidies skaties tieši man acīs, tajās vien saule un zvaigznes niedas, tajās tev sveci un uzbaust roze, šonakt veltīt vienīgi tev. Paļaujies, atļaujies, novest no sevis, važas, kas aizliec brīvai tev būt, atvērties dvēseli skailumā visā, ļauties, lai sirds plāstus tava jūt. Nebaidies vēju un skatienu manu, sarkanā vīna un rūs, kas plaukst. Paļaujies zvaigšņu mirdzumu varai, klāstiem un sauli, klāstiem un kaisli, visu sauli ausi. Atjauj. Un būšu es tavas debesis. Kas tevi sargās un velti sniedz. Atļauj, un kļūšu es tev par eņģeli, kas tev mīlēs un blaks tev būs. Atļauj, un būšu es palēkās zeme, kas savu spēku tev ikdienā dod. Atļauj, un kļūšu es tev par liesu, kas tavā sirdī tev uguni kur. Atļauj, un būšu es tev sapņi, kas tev augstāk par debesīm ceļu. Atļauj, un kļūšu es tava dziesma, kas tev liek mīlēt un mīlēt vai būt. Atļauj, un būšu es arī tavs gods, kas vienmēr tēna blakus tev būs. Atļauj, un kļūšu es tava drosme, kas laimīgai tevi nevaidīs. Ir jau kaut kas atrasts?